Šitām te mušām nepievēršat uzmanību. Klausaties to skaņu. V8. Kāds man šonedēļ ir laižamais. Tad nu čau visiem jaunajā epizodē. Es te iepriekšējā sērijā teicu, ka skatīšos pēc situācijas, kāda būs plāna, kas ko kā. Tad izdomāšu iefilmēt nākošo nedēļu vai nē. Plāns man atsūtīja atkal uz ziemeļiem, bet šoreiz netik tālu. Šoreiz ir Bodo. Uz Bodo es esmu bijis, bet es neesmu tur bijis ar video. Tas arī bija iemesls, kāpēc es saņēmu uzfilmēt šo te video. Un otrs iemesls bija dēļ šī te auto. Vakar gan man tur viss tādā stresā aizgāja, kad es domāju, ka es nefilmēšu, bet nobraucu, vienu maiņu izgulējos, pamodos ar citu garstāvokli un izdomāju, ka ka šī nedēļa noteikti ir jāiefilmē, jo man ir tāds aizdoms, ka te kaut kas varētu būt interesantāks nekā pagājušā nedēļā. Tā kā, jā, kāpēc man ir šāds te auto? Kamēr es gaidīju plānus, no dispečera es tikmēr tur sazinājos ar direktoru, ka man vajadzētu bremžu samainīt, bremžu klučus. Man pateica, ka piekaba ir 8 vakarā gatava. Es viņai 8 vakarā varēšu braukt pakaļ, un tad man sanāca vienkārši visu dienu sēdēt parkingā. Tad, izmantoju laiku braukt uz garažu, lai samainītu bremžu klučus, bet tur bija kaut kādas problēmas ar suportu, un mēs to nepaspējām izdarīt. Tos bremžus mēs nepaspējām samainīt, un tad direktors teica, lai ņem šo te aparātu un brauc ar šo, un tad pa nedēļas attaisīs, tad, lai nākošreiz, kad Raivs atbrauc, lai viņš jau var likt priekšā tajā mašīnā. Es jau esmu pusceļā uz izkraušanu. Es vakarā izbraucu kaut kādos 9 no Oslo ārā. 9 uz salāts piekabu, izbraucu no Oslo, nobraucu 9 stundas tikai iz Trondheims, un šodien man ir palikuši kaut kādi nepilni 600 km līdz galam. Un tikko esmu iesācis darbu, un brauksim uz izkraušanu šodien. Man ir atsūtīts plānos, ka man 12. tur ir jābūt izkraušanā svētdien 12. bet es jau tur būšu sestdienas vakarā. Tā kā tur es varbūt mēģināšu uztaisīt 24 stundu pauzīt, jo man otrdien viņi ir jātaisa. Mēģināšu varbūt tur uztaisīt, jo man pagājušā reizē, kad es tur biju, man tas izdevās. Tā kā, jauna epizode, jauna piedzīvojuma un laižam. Tātad, kamēr sēdēju, gaidīju parkingā tos plānus, dispečers man pirmo plānu iedevā ar puķiem. Viņš man jautāja, vai man ir štrops, lai es varu pieštrupēt puķu ratiņus. Es teicu, ka ir, bet es pajautāju, vai nav tā kā kaut kas cits, ko darīt, jo es vēl tā kā īsti 100% nevaru tos smagumus stumt un vilkt. Un dispečers teica, ka viņš aizmirst, viņš arī zināja par to manu roku, jo šitas bija cits dispečers, nevis ar kuru es tā kā visu laiku čatoju. Viņš teica, ka viņš, sorry, ka viņš aizmirst par to manu roku, un tad viņš man iedeva citu darbu, citu piekabi. Oslo no Postnord bija jāsavāc piekabi, tur iekšā ir, mēs viņu vienkārši saucam pa pastu. Postnordā sakraut piekabu un arī jābrauc uz Postnordu Bodo viņu izkraut, tā kā mēs viņu vienkārši saucam pa pastu, jāaizved pasts izkraut, pasts jāsavāc, pasts jāizkrauj. 12. pa dienu man iedeva to darbu, ka man tā piekaba būs jāņem, bet tā piekaba bija gatava tikai 8 vakarā, līdz ar to sanāca tā, ka, es praktiski visu dienu nosēdēju vienkārši parkingā un gaidīju, kad es varēšu sākt braukt, jo, vienkārši nebija jēga iesākt darbu pa dienu, kad es aizbraucu pēc tās piekabas un tur vienkārši sēžu un zaudēju kopējo darba laiku. Vēl pirms tam man bija plāns paņemt to piekabu ar tām zivīm, ko es piegādāju tajā vietā. Viņa bija izkrauta, viņa bija ievilkta parkingā, man bija plāns viņu paņemt, aizvilkt, izmazgāt un aizvest uz to pašu pastu, viņu tur atstāt un tajā teritorijā vienkārši samainīties ar piekabēm. Bet par cik te beigās izdomājām, ka jābrauc uz to garažu, ir tās bremzes mainīt, tad dispečeriem sarunāja, ka tā piekaba tur paliek. Tad es vienkārši ar galvu aizskrēju līdz bāzei, līdz garažai. Iesākām tur skrūvēt to mašīnu, noņēmām riteņus nost, bet sapratām, ka tas tik ātri viss nebūs. Un tad paņēmu šito te mašīnu, savāc piekabu un tāds kārtīgs nakts darbiņas uzstrādāja pirmajā naktī līdz 5 no rīta pabrauc. Centos braukt maksimāli ātri un maksimāli tālu. Man īstenībā arī baigi labi ripoja, baigi labi sanāca arī aizbraukt tā, ka es šodien brīvi pa kaut kādām 8 stundām, es pat mazāk kā 8 stundām tikšu līdz izkraušanas vietai. Man vajag veikalu, jo es savā mašīnā paņēmu tai steigā pilnībā visu, izņemot savu
dušu somiņu un nav man ne zobirs, ne dušžilē, nekas man no tā nav, tāpēc man vajag ieskriet fiks veikalā, nopirkt, lai ir. Īs apircies. Nopirku vairāk kā vajag. Es visu laiku biju baigais gultas fans, kad, gulti foršā, ka gultā var visu kaut ko ielikt, un ja kāds to brauc līdzā gadījumā, tad ir, kur izgulēties. Es tā baigi nekad nebiju bijis tādā kabīnē, kur es kapīšu vienreiz tur pasēdējis bijis, bet ne tā kā dabūjis pats pastrādāt, pabraukt. Ja godīgi, tā ir tēmiņa. Daudz ērtāk, daudz plašāk. Un tā gulta jau ir tā diezgan plata, un viņi nāk līdz tejienei, bet skapīši ritīgi labs, ritīgi ērti. Un man milzīgā soma pat tai skapī iet iekšā. Tā kā kaut kādā nākotnē, ja noteikti man būtu jāizvēlās, es droši vien teiktu, ka skapīši. Jo ritīgi, plašums ir konkrēts, jūs to ritīgi var. Un te arī nav tik daudz tās pamparas iekšā, lai nevarētu viņas te salikt. Vienīgi rāju makšķeri te nederētu. Tur būtu kaut kas jādomā, bet tā visā visumā baigi labā štelīt. Bez tiem skapīšiem pats tas kabinets jau ir tāds pats kā mūsu autiņam. Tad ir kaut kāda tāda sarkana gadžetiņa, tāpēc ka V8 ekrānā arī V8 rādās spidometrā. Tāpat kā mūsējam te ledus skapis, blakām tur tas skapīts, augšā mikreni, tajā skapītī kafijas automāts, gulta arī izlaižam. Viss tieši tāpat kā mums tur ir. Bet pati tā braukšana, tik cik es te dabūjis pabraukt, man liekas, šitais autiņš ir tāds kaut kāds mīkstāks bišķīt, viņš tā nelēkā. Protams, vēl jau ir tas, ka tev te zem kājām urrā V8 motoriņš. Tas ir vēl kaut kas, iet pa kalniņu augšā, arī bišķi cits sajūtiņas ir, bet tā braukšanas ziņā liekas tāds mierīgāks, tāds labāk uz ceļu turās, tāds netik ļoti kratās un kustās un lēkā. Tas tāds, ko es tā novēroju braucot. Es nezinu, vai tā mašīna ar kaut ko vēl citu atšķirās, izņemot ar motoru. Vai tur kaut kāds rāmis ir garāks vai nav garāks, neesmu to mašīnu vēl tā nopētījis, bet visā visumā ir patīkam braukt, patīkam. Jā, šī mašīna ir padzīvojusi vairāk kā mūsējā, viņai pat ir nobraukums lielāks, gandrīz 500 000, mums ir pār pa 300. Te stūrīt padilūs, bet tie tādi vizuāli sīkumiņi, bet braukt katrā ziņā ir kaifīgi. Rēcīgākais moments, kurā es sapratu, ka tie skapīši iedod tādu plašumu kabīnei, bija šorīt, kad es pamodos un klāju gultu. Es tur to plediņu tur aiz gultas malas tā lieku, un parasti, kad es tajā mašīnā to daru, tad es vienmēr ar galvu atsitos pret otrā stāvu gultu. Tur tā jāieliecās iekšā un tā diezgan nērti, bet tagad es tā tik brīvi to gultu saklājos, tā piecēlos un skatījos, wow, te gan ir plašums, un tad tajā brīdī es tā baigi pievērst tam uzmanību, cik tā kā tie skapīši iedod to vietu tai kabīnē uzreiz. Īsumā tā. Tagad man ir plāns nobraukt 4,5 stundas, kaut kur uzpauzēt, tad Fauskē iebraukt dušā. Fauski ir pirms Bodo, tur kaut kādi pāris kilometri. Tur ieiet dušā, un tad jau cik tur vairs paliks kaut kādu pusstundiņu līdz Bodo, līdz izkraušanas vietai, un būs vakars. Tā kā, dodam virsū, braucam. Laika apstākļi šonedēļ ir daudz labāki. Jau te ir 20 grādi, saulīt spīd, no lietas nemiņas. Pēdējā nedēļa vēl jānostrādā, un tad sestdien varēs laist mājās. Tāds pilnīgi baigi labais garīgais. Tā kā dodam virsū un laižam uz Bodo.
Nu, es esmu ticis līdz Fauskei. Es jau šito esmu, man liekas, teicis neskaitām daudz reižu. Braukt pa to Norvēģiju. Tas ir vienkārši tāds kaips, tie skati ir vienkārši, es nezinu, es pa šito ceļu jau esmu braucis jau nezinu cik reizes. Filmējis jau viņu nezinu cik reizes, bet vienalga katru reizi liekas savādāk, ka tas ir cits ceļš. Jā, un es jau arī to esmu teicis, ka tas, kā tas izskatās dzīvē vienalga, kamerā tas tā neizskatās. Kamerā nav tik iespaidīgi, bet katrā ziņā, ja kamerā liekas iespaidīgi, tad dzīvē tas ir 10 reizes smukāk. Tā, jāieskrien ir fiksi dušā, un līdz galam man palika 54 km. Tā kā nepilns stundiņu un būšu klāt. Es esmu tajā pašā parkingā, tie, kas skatījās iepriekšējo epizodu, kur es tai dušē tās durvis attaisīju telefona. Šitā te Fauski pa ceļam uz Bodo, tad ieskrēju ātri parkingā un nomazgāšos un laidīšu tālāk. Starp citu, šitā te mašīna kādreiz izskatījās reku tā, kā tā zaļā. Arī viņa te bija tā aplīmēta, ko pat vēl var redzēt. Šitā mašīna no tās firmas. Tā, nu ir gatavs. Laiz tālāk. Te pēdējie kilometri. Tas gabaliņš no Fauskas līdz Bodo arī ir ļoti skaisti. Ar ūdens malu visu laiku brauc un tik skaties pa sānu logu ārā un priecājies. Nu, esiet sveicināti Bodo. Esmu atbraucis līdz galam. Un līdz galam tas ir burtiskā nozīmē, jo tālāk vairs aizbraukt nav kur. Bodo ir pašā maliņā un tālāk vairs nekur nevar aizbraukt. Iepriekšējā reizē, kad es biju Bodo, tad es arī šajā pašā vietā krāvos ārā tajā pastā. Tur man bija pirmā izkraušana. Un pēc tam man bija vēl viena izkraušana tajā pašā reizē veikalā, tajā OBS. Tas, man liekas, bija pat pagājušajā reizē, kad es biju darbā, jā, 2. nedēļā. Tad man nevis jābrauc bija uz Zivenkrauties, bet bija jābrauc uz vienu parkingu un uz Moirānu. Un tad man tur kaut kāds viens čalīts bija sakrāvus piekabu un viņš man atved un parkingā mēs tur samainījāmies ar piekabēm. Es tā kā esmu atbraucis, bet es nezinu, kā es tur varu tikt. Kaut kāds remonts ceļš aiztaisīts ciet. Man vajag to noliktavu. Vai kā te savādāk piebraukt. Reku, te vajadzēja braukt, tā ikka zīmes neskatās. Es taisījuši kaut kādu remontu no tās reizes līdz šim. Šeit, reku. Un pat e-pastā ir atsūtīta ziņa, ka man ir jāparkojās pie 17. 18. rampas. Var taisīt pauzīt. Man liekas, ka te vēl kaut kas strādā, jāiet iekšā pajautāt. Kas kaut kā te notiek. Nop, te neviens nav. Uz durvīm skaidri un gaiši rakstīts, ka rītā 11. sāk strādāt. Labi, parkosies klāt. Kā tur maz fūrīt. Nedrīkst durvis taisīt vaļā, tāpēc, ka tur ir blombu un dokumenti iekšā. Durvīm ciet ir, jāuzceļ ir pa duškas augšā līdz galam tā, lai viņi te var paši pēc tam tās durvis attaisīt. Kas te vāks nolūz pazaudēts. To es atzīmēju tajā aplikācijā. Jau būs. Noraus roceni, ne, bet atlaidīs roceni, uzlieks vēl augstāk un tā būs tā kā vajag.
visiem. Nu, viss gatavs. Pulkstens ir 15:45 pa nakti. Darbiņš ir beidzies. Oi, saulens jau pa nakti nevelk. Darbiņš ir beidzies. Taisīsim pauzīt un tad jau rītā te redzēsim, vai te taisīšu to 24 te kaut kur vai kaut kur citur jābrauc. To tad tāpēc situācijas, ko dispečer teiks. Nu, Reiko, es te pirmīt teicu, ka tālāk vairs nav kur aizbraukt. Reiko no Oslo, augšā līdz Bodo, pie Fauskas pa kreisi un tad Reiko līdz pašam galam. Tālāk ir Reiko tikai ūdens. 1200 km šitas te brauciens. Tā, jā, jāizkraujās šeit. Rītā viņi te kraus ārā un tad jau gan jau kaut kur būs jābrauc krauties. Es tā ceru, ka būs jābrauc krauties, ka nevis vienkārši kāds atkal pievilks piekabi un būs jāpārkabinās, bet nu, to jau tad, es nezinu, vai rītā iedos to informāciju vai pirmdien. To jau tad skatīsies, jo es pagaidām pilnīgi neko nezinu. Mana informācija bija atsūtīta tikai līdz šitai te vietai, ka man šeit ir jāierodās pirms svētdienas 12 pa dienu, bet es jau esmu atbraucis sestdienas vakarā. Mani baigā bēdiņa par to, ka vakar es tur visu dienu sēdēju Gardemonē, gaidīju tos plānus, kamēr man tur krautu to piekabu ārā tām zivīm, kas bija iepriekšējā epizodē. Un Gardemonē tieši man tur aiz žoga, kur es stāvēju, tur ir Gardemons ritīgais lielais trakšovs. Viņš tur visu nedēļas nogali ir, un es tur pat tās blakus biju un nesanācu uz viņu tikt. Tas esot baigi tāds liels pasākums. Daudz krūtis saķūnēts mašīnas, kur man tagad viens džekiņš tiktokā arī piedagoja tieši pie tā video, ka viņš tur bija aizgājis paskatīties un safilmējis tur tās krūtās mašīnas. Žēl, bet nu nekas. Cerams, ka citreiz tiks uz tādu pasākumu. Bļāvens, nu es nevaru vēl joprojām pierast pie tā, ka laukā ir tik gaiši pa nakti. Ja neskatās pulksni, tad pēc sajūtām liekas, ka varētu būt kaut kāda, 7, 8 vakarā. Un liekas, ka kaut ko te pasēdēs, pabakstīs telefonu un tad, ja taisīsies gulēt, paņem telefonu rokās un pastāties to, ka pulksnis vienkārši ir 2 pa nakti. Tā kā vajadzētu jau taisīties gulēt. Bet tās sajūtas ir vienkārši, dīvains. Bet jā, visas tēs izdarījis, visas tēs sarakstījis, sakārtojis un īstenībā vajadzētu taisīt aizskars ciet un līst iekšā gultā. Tā kā tā kaut kā. Viss līdz rītam. Skatīsimies, kā tad mums būs plāni. Un sveiciens visiem svētdienā. Mani krauja ārā, pulkstens ir 1 un man atsūtīja dispečers plānus, kas man ir jādara, un man nav šeit jāpaliek uz 24 stundu pauzīt, man ir jābrauc uz iekraušanu. Paskatoties kartē, iekraušana izstās tādā baigi interesantā vietā uz salas, kaut kur tur diezgan tālu jābrauc. Kuģis arī tur, es nezinu, vai ar cik pieturām viņš tur gāja, man tur tā Google un Vegasens pareizi rādīja, tad tam kuģim ir kaut kāds 3 pieturas. Tūlīt tiek apši mašīnā un parādīšu Googlē, kur mums jābrauc. Man jau te kādu laiciņu krauja ārā. Domāju, ka kaut kad drīz vajadzētu būt tukšam. Jā, un es dispečeram teicu, ka man līdz otrdienas 4 vakarā ir jāapstājās uz pauzi. Es biju iedomājies, ka es šeit vienkārši mēģināšu to 24 stundu pauzu uztaisīt. Viņš teica, tas nekas, ir jāaizbrauc šodien līdz tai iekraušanai, līdz tai zivenei, un rītā ar pilniem laikiem jāsāk braukt. Tad es domāju vienkārši, kad es to vienu mājiņu nobraukšu tajā pirmdienā, tad es kā apstāšos, tā es taisīšu to 24 stundu pauzu. Tā vieta, kur man jābrauc, saucās Lovund. Tas izskatās kartē šādi. Esmu te augšā un reku jānobrauc lejā līdz Moiranai, un tad no Moiranas projām reku te. Šitais te ceļš ir kā kuģis iet. Teņi tā kā, arī Vegasens rādīja, ka viņiem kaut kādas 2 pieturas vēl, un tad uz šitādas te saliņas, ko ieslēgsim satelītā izstījās inčīgāk tā bilde. Uz šitādas te saliņas jābrauc ir. Es tur katrā ziņā neesmu bijis un paskatoties to ceļu, liekas, ka tur varētu būt baigi interesanti un baigi skaisti. Baigies prieks par šitādu te maršrutu. Viņa jau kādu laiku man krauja, es domāju, ka kur katru brīdi vajadzētu būt tukša. Viņa man te pirmīt lika pacelāt piekabi, jo viņi tur kaut ko nevarēja izkraut. Tā kā, jā,
Es te kaut kādu laiku esmu pamodies, te pavakstīju telefonu. Jāsagatavojās, un tad jau tūlīt brauksim. Un es jums te vakar stāstīju, ka mana šo mašīnu liekas stabilāk braukšana un mīkstāk. Tad šodien es te papētīju, kāpēc. Labi, es vakar īsumā to jau ieraudzīju, tikai aizmirsu pateikt. Viņai rāms ir diezgan garāks nekā mūsējai mašīnai. Tāpēc tā arī ir. Tā kā, piemēram, braukt ar tādu dalīto, kas vajag šitādas piekabas, tad tie ir vēl mīkstāk un stabilāk, bet to baigi varēja izjust. Es tā uz pirmo nemaz nepamanīju. Labi, es baigi arī nepētīju, bet to es pamanīju braucot, ka ir mīkstāks un stabilāks. Un to, ko Google te rāda, darbs izskatās visai dienai. 7 stundas un 13 minūtes. Vai tiešām tik ilgi tas varētu būt, es nezinu, bet 350 km ir līdz galam. Tā kā vispār varētu būt kaut kas tam līdzīgs. Ko tu te pazaudēji? Pilsētas kaķītis galīgi nebaidās. Kur ies krauties? Tik ātri laikam gan te nebūs tā izkraušana. Es jau te viņa jau kādu laiku jau kraujas. Tagad aizgāju pajautāju, cik ilgo plānojās krauties. Viņš teica, kaut kādu stundiņu vēl. Mēģinās stundas laikā izkraut tukšu. Tā kā, jā, var uzēst pusdienas. Tas arī būtu baigi ideāli, ja viņš man stundas laikā izkraut, jo skatos, ka kuģīts ir 8:45. Līdz turienei jābrauc kaut kādas 4 stundas. Nākošais ir tikai bez 15:01 pa nakti. Viņš tur diezgan ilgi iet, viņš kaut kādas 2 stundas, jā. 20:45 viņš iziet un 22:55 viņš ir galā. Gribētos uz to paspēt. Kā šī trase izskatās, tad, kad uznāk lietu? Tad beidzot es esmu izkrauts. Pulkstenis ir bez 24. Sāksim darbu, lai varam braukt. Nedrīkst te čamāt, es gribu paspēt uz to kuģīti. Jā, laižam. Es te vēl vienreiz pārliecinājos par to, vai Vegasens rāda tādu pašu maršrutu kā Google. Jau ir bijusi kaut kāda situācija te kolēģiem, kā aizbrauc pēc Googles un kaut kas nav pareizi, jo Google tur kaut kāds kuģīšs nav zinājusi. Tas Vegasens laikam visprecīzāk rāda. Braukt es braucu ar Google, bet es Vegasenā tā pačekoju un salīdzinu maršrutus, lai viņi tur sakrīt. Un ja tur kaut kas nesakrīt, tad es tur sāku domāt, bet man tā baigi reti bijis, vai vispār nav bijis. Tagad domāju, varbūt vienreiz kaut kad bija, ka tie maršruti nesakrīt. Tā jā, tā Vegasenā iemet kontrolnieku, pastāst, vai visi kārtībā. Un jā, līdz kuģītim man rāda 280 km, bet līdz galam rāda 340. Braukšanas laiks 3:45. Visam vajadzētu būt perfekti. Tagad ir pulkstenis 4, bez 15:08 es būšu tur, man pat vēl būs rezervītas, un to kuģi dabūšu pagaidīt. Tā kā, ko laižam. Man Googlē liekas, pēc Google skatoties, kur tā vieta atrodas un kā tur apmēram izskatās, man liekas, tur varētu būt baigi labie skatiņi. Laidīsim, skatīsimies, kas tad mūs tur sagaida. Jūnija beigas, jūlija sākums. Turistu laiks. Ir vienīgi kemperi te laiž. 50. Es atceros to savu pirmo reizi, kad mēs braucām ar Arvilu kopā. Pašā sākumā ar kādu stresu es gaidīju šito te kalnu pārēju, to Saltfjellets kalnu pārēju, kurā es tagad braukšu, kurā es tagad ceļos te augšā. Jo, loģiski pirms tam, kamēr es braucu Eiropas, ir tikai ievāc informācija, kas ko kā Norvēģijā ir, un tad, un tad tas viens no tiem lielajiem punktiem ir tās kalnu pārējas tieši ziemā. Tā gan bija ziema, kad es sāku braukt. Un ar kādu stresu es gaidīju to kalnu pārēju, jo man nebija ne mazākās jausmas,
kāda viņa ir, cik viņa stāva ir, vai tur līkumi un kā tik viņi tur neizskatās un kā pa viņu augšā uzbraukt un kā pa viņu lejā nobraukt. Es ar nenormālāko stresu gaidīju tur to visu laiku, kad toreiz ar Arvilu braucām, tik visu laiku veikvisnā skatos, nu kad būs tā kalna pārēja, katrs mazākais pauguriņš. Nu šitā jau ir, paskatos, nē, nav, man jau liekas, wow, tie kalni lieli, tad kā tad ir tā kalna pārēja? Bet nu jau pie tā viss ir pierasts un nekas tāds baigi traks vairs neliekas, bet nu tas pirmais bija, pirmais brauciens pa to 134. ceļu, kāds viņš būs tur līkumains un cik šaurs un labi, es jau vēl neesmu bijis visādās daudzās tur tādās interesantās šaurās un stāvās vietās, bet nu tie paši pirmie iespējas bija tādi baigi stresaini, kā tad būs, jo nu Norvēģijā es nekad nebiju bijis arī ceļot, vispār es nekad pa Norvēģiju nebiju bijis, vienīgais, ko es pa Norvēģiju zināju, ir tie nostāsti, kā te ir un kas, kādi tie kalni, kādi līkumaņi ceļi un šauri, un tas bija viss, ko es tikai biju dzirdējis, un tad es gaidīju to brīdi, kad es beidzot to visu ieraudzīšu. Bet nu jā, tagad pusgadu pastrādājot Norvēģijā, es ļoti labi saprotu, kāpēc lielākā daļa, kas jau strādā Norvēģijā, citiem iesaka sākt strādāt Norvēģijā pavasarī, lai tu paspēj visu tos ceļus iemācīties, tos līkumus, tos kalnus, jo nu tagad jau arī to ceļu jau daudz maz es iepazins, tagad jau tu ar tā zini, tagad būs tāds stāvāks kalns, garāks kalns, ka tu jau vari pirms tam sagrupēties tam kalnam, tur ieskrieties vai kā tur, un tas jā, to tu visu, kamēr nav sniegs samācies, un tad pēc tam ziemā ir bišķīt vieglāk braukt, jo tu jau mēram zini, uz ko gatavoties. Bet nu mēs ar Aivu sākām ar to grūtāko. Sākām ziemā, sākām ar ziemeļiem un vispārējo. Bet nu, mums ļoti paveicās ar to, ka mums bija tāda ritīgi forša ziema. Mums tā ziema arī tā viss cauri arī bija. Nebija tur tie atkušņi, sali, viss tas, kā janvārī atbraucām, tā visu laiku kā mīnus turējās. Un sniegs tā arī pat līdz pavasarim, tur pašās beigās tikai, kas sāk kust vaļā. Tādā ziņā mums baigi ar ziemu paveicās. Daudz gan teica, ka mēs ir dūlu un ka nevajag ziemā sākt, bet nu, piedāvājums bija, kā mēs varējām atteikties. Beigās, ka pavasarī tas piedāvājums vairs nav, bet nu, viss bija ļoti veiksmīgi. Bet atkal no otras puses, ja tā domā, mēs sākām ar grūtāko, un tagad mums tā kā liekas vieglāk, jo, piemēram, es iedomājos vienreiz par to, ka es tagad pa šitā šauru ceļu līkumaiem braucu, un es to neesmu ziemā redzējis, un es atkal tagad visu pavasaru, visu vasaru varētu baidīties par to, kā te šeit būs ziemā, kā te būs ziemā, kā te vispār ziemā varēs izbraukt. Tā es uzreiz ziemā sāku, uzreiz ziemas apstākļus redzēju, tagad pavasarī vispār liekas easy peasy. Bet nu tas tā, jebkurā gadījumā labāk ir sākt tad pavasarī tā, lai bez piedzīvojumiem. Vajag šaurs tunelīts ir tāds, visi tie stūri nosist ir ap piekabas augšām. Nav tik traki. Šitā tais tuneļos mainās, šaurajos. Viens piebremzē, otrs piebremzē. Jā, te baigi nodauzīts tās mālas ir. Un man iepriekšējā epizodē prasīja par zonām, te kā ir, kad iebrauc tuneļos un nepazūd zonas. Nu, ja iebrauc šitādā tunelī, nu, tad zona pazūd, man tieši tikko pārtrūk saruna ar Aivu. Bet tā vispār Norvēģijā ir baigi labā zona. Tīri tik, cik te tuneļos pazūd. Bet nu, šitā tuneļi jau ir uz tiem lielajiem ceļiem arī, bet vajag daudz, tā nav. Vajag šausmīgi garš, tas te tunelis ir tur pilnīgi taisns. Es tagad sanāk, ka es braucu cauri klintī. Man te vēl paliks līdz ostai ir 10 km, 9. Tā dabiņa jau te tādi interesanti līkumaini ceļi un vispārējais un klints gar malām, bet baigi tā neko neredz, jo apmācies ar un mīgulu laukā. Bet nu man baigi patīk pa šitiem te nestandarta ceļiem, braukt pa šitiem mazajiem, kas neskaitās tās lielās šosejas. Te ir tas viss lielākais skaistums arī. Tāda man te laikapstākļi pagaidām ir. Es redzu, ka tur tālumā ir viss kaut kas smuks, kalnu un vispārējais, bet neko tālumā neredz. Viss vienā miglā. Tā, nu, es esmu reku līdz ostai ticis. Lovund, jāturās pa labi.
diezgan daudz mašīnas te sakrājušās, jau gaidot to kuģīti, uz kur man vajag, ku vienam pat elektromobils izbeidzās te gaidot. Pirmā līnija jau ir pilna, tāpēc es te iestājos otrajā līnijā, tāpēc es esmu bišķi tuvāk tam kuģītim. Man nav ne jausmas, cik viņš ir liels, bet es ļoti ceru, ka mums te visiem pietiks vietas. Jo es te skatījos gan Vegasanā, gan Googlē, ka viņš iet kaut kādas 2 stundas un 20 minūtes līdz tai saliņai, kur man vajag. Te jau gan arī tā kā vecos laikos jākrāmē somu un jāiet augšā uz kuģu skaīt. Iepriekšējā epizodē es braucu ar kuģi, kurš gāja 45 minūtes, tur darbinieks pienāca klāt un pateica, ka iekšā nevar sēdēt, jāiet ir augšā sēdēt. Es domāju, ka te pavisam noteikti būs tas pats. Ierados tā, kā es biju plānojis, precīzi 8, un kuģis ir 8:45, līdz ar to 45 minūtes jāpagaida. Interesanti, kā viņi uz tā kuģi parkos. Ja ir tās 2 pieturvietas, tad mūs kaut kā saliks tā, kaut kā tā, lai tur nav jāpārbrauc pēc tam tajās pieturvietās, vai mums visiem atkal būs jānobrauc nost un atkal jābrauc virsū. Nav ne jausmas, nevar iedomāties. Nu, re, kur ir klāt. Nekāds jau superlielais neizskatās. Kuģis kā kuģis. Man te iepriekšējā video jautāja, vai šitās te kuģa braucieni ir kaut kā atsevišķi jāsamaksā. Nē, speciāli man nekur nav jāiet, nekas jāpērt, nekas jāmaksā, nekas nav pat jāpiesāk. Tas ir apmēram tāpatās, kā es braucu pāri pa kaut kādu tiltu, kurš uz kaut kādu brīdi vienkārši ciet. Šeit visi piebrauc, sagaida kuģīti, uzbrauc virsū, pārbrauc prāri, nobrauc nost. Nav uz nekādiem ofisiem jāiet, nekur nekas nekam prasīt. Kā noteikti tā samaksa, vai tas ir vienkārši tāpat kaut kāda ceļa samaksa vai kā, es nezinu, bet man nekur jāiet nav, man logā ir reku šitādi te kastīti, un es vienkārši braucu virsū, lai viņš pārbrauc nost un brauc tālāk. Tā, nav nekāda ofisa, jāiet meklēt un kaut kas pieteikt. Reku tajā darbinieks staigā un viss komandē, kuram jābrauc. Tas viņš tagad viss vieglos dzen virsū un mūsu smagos atstās pēdējos. Jā, nu nemaz tik brīvi tie vairs nav. Tur palika kaut kādi 4 vieglie un man pasaules pirms viņiem. Un izskatās, te viss ir pilns. Jā, es esmu pēdējais. Ej, tu nost, kā paveicās. Tā knapes te ielīdri, ko otrā pusē pat dabūja spoguli pielocīt. Nu, bet tas ir arī viss. Pilns līdz lūpai. Tie vieglie laikam tā paliek tur. Līdz nākošajam. Paveicās, bet tie te sēž mašīnās. Tiešām te var mašīnās sēdēt no augšā, jāiet. Grūti būs izkāpt, bet nu labi. Nē, ka tas iet augšā. Laikam jau, ka te visi ir uzgājuši. Labi. Tad es arī iešu, pabeigās neizinu no kuģa ārā. Un tā es te izskatos noparkots. Taču, ka baigi daudz vietas te ir. Tās tur prāmītes, kas gāja, kur es braucu pagājušu nedēļu, tas pat izskatījās platāks, jo tur vēl viegli varēja tā pa sāniem uzbraukt augšā. Tie visi stāv vienā vietā. Nu labi, pats galvenais pēc tik virsū. Mieru. Jā, nedrīkst sēdēt mašīnās, tikko darbiniekam pajautāt, cik ilgi iet tas kuģītis. Tā viņš arī teica, ka vēl pa 2 stundas, kad uz 11 būsim tur. Jā, teica, liet augšā. Tikko tur vēl viens šoferis izdarīja no mašīnas ārā. Te netiek uz klāja ārā, bet reku mēs esam pirmajā pieturvietā piestājuši. Mēs no šitās te vietas laidām, tagad mēs piebraucām te, tad mēs piebrauksim te, un tāda ir mūsu saliņa. To golīgi maziņš pleķīts ūdenī, kur man vajag. Jā, interesanti. Tagad tas kuģis piebrauc otrādi. Pirmīt viņš pie tā krasta, kur mēs iebraucām kuģiem no tās puses, un šeit viņš piebrauca priekšu. Tad te izbrauks ārā visi tiem, kuriem vajag. Sabrauks iekšā tie, kas te grib braukt, un tad laidīs tālāk. Nu, tad beidzot. Bišķīt jau besīt parāvu. No Rīgas līdz Norvēģijai ir lidmašīna ātrāk atlidot nekā tajā kuģīt atbraukt. Cik ir 20 pār 11.
Vairāk kā 2 stundas arī braucām. Tā labi jāiet uz mašīnu lairā. Un tepat kaut kur tā zīvenīte arī ir. Reku būs, tepat tās, ko izbraucot no kuģīša, ka ir firmas, kur man jābrauc. Šitas bija nogurdinošāk nekā nobraukt 4,5 stundas. Vienīgi jau rīt kā sakrausies tā atkal uzreiz uz kuģīt virsū un tikpat ilgi atpakaļ. Šā te saliņa ritīgi maza ir, es te pirmīt Googlē papētīju. Viņai pār no šitejienes līdz otrā gala tālākajam punktam ir 4 kilometri. Turpat nevar aizbraukt, tur kalns priekšā ir. Bet tā pusceļā, punkts, kur varēja aizbraukt, ir pa vidu tieši. Tur bija 2 kilometri, un tad apmēram tikpat tālu bija līdz pašam galam. Jā, kur te jābrauc ir? Baigā tāda apdzīvota saliņa. Maziņa, bet izstās baigi apdzīvot. Kāds te liels parkings. Jo lielāks parkings, jo grūtāk izvēlēties, kur apstāties. Bet, vietas te ir daudz. Stājies, kur gribi. 11:30 vakarā. Es esmu ieradies uzkraušanā. Es gan nezinu, kur te ir office un kā te viss tas notiek. Jāpalasa atsauksmes Googlē. Atsauksmes ir ļoti labas. Ātri krauj, ātri pasauc uz iekraušanu. Reku ofisā var arī lasīt nopirkt pa ļoti lētām naudām. To mēs rītā noteikti pajautāsim. Un tad, cik es sapratu, darbinieks atnāk un pasauc uz kraušanu. Tā kā vispār ideāli. Vakars. Jātaisās gulēt, jo es nezinu, cikos te rītā sāk strādāt. Es nezinu, cikos viņi te sāk saukt uz kraušanu. Vajadzētu šodien izgulēties, jo rītā būs pilna mājiņa jānostrādā. Būs 9 vai 10 stundas jānobrauc. Čau visiem! Pirmdienā! Pirmdienas pēcpusdiena jau ir. Tā, kas tad mums te ir pa plāniem? Es esmu beidzot pasaukts pie rampas. 15:02 es esmu pasaukts pie rampas. Un baigi svarīgi ir tagad sakrauties pusstundas laikā, lai es paspētu uz nākošo prāmīti, kas ir 2:55. Un tas būs ātrais prāmītis, tas ies pat taisno bez tām pietur vietām. Un tāpēc ir baigi svarīgi uz to paspēt, arī dispečeri man to teica. Mēs tam darbiniekam tikko pajautāju, vai viņš paspēs pusstundā sakraut, viņš teica, ka jā. Un tad šī te piekabe, nevis man ir jāved uz Oslo, bet man ir jāved uz kaut kādu parkingu, kur man viņu būs jānodod citam šoferim. Tāpēc, ka man pašam vajag to 24 stundu pauzi taisīt. Man būs jānodod tur, no viņa jāpaņem tukšs piekabe, tad būs jāuztais pauzīt un tad jau droši vien atkal uz kādu dzīvenīti jābrauc sakrauties. Reku man tas parkings te, kur man tā piekabe jādod, ir pirms Trondheimas. No šejienes tas ir 440 km, rāda 8 stundas. Jā, vesela darbdiena, kamēr aizbrauks līdz turienei. Un šorīt es pamodos no tādiem laikapstākļiem. Vienkārši lietus un vējš bija tā, ka vienkārši pilnīgi visu laiku kabīnu purināja. Es te pamodos, paēd brokasts un atkal aizmīgi pa dienu. Dienos pat paspēju pagulēt. Un tā man reku te tikko atnāca un piebungāja 2 darbinieks pie durvīm, ko var braukt pie rampas klāt. Jā, sākam strādāt. Šī tā sakraušana bija nereāli ātra. Kā es piebraucu pie rāmas, tā darbinieks uzreiz sāk kraut 20 minūtes un ir sakrauts, kur pie šitām rampām es biju. Vispār māku kalns vairs neredz. Tāpat man jāpiestāja pie office, jāpaņem papīru un tepat tās ir kuģīts un man vēl ir 20 minūtes laika līdz kuģītim. Tā kā tiksim uz ātro kuģīti, šitais iet pa stundu ātrāk. Jo viņš nepiestāja pie tām pieturām, viņš iet pa taisno uz to saliņu, ko man vajag tā.
kopis. Reku tie paši šoferīši, kas ar maniem kopā parkingā bija, tie arī reku. Uz kuģīt atlaiduši to pašu. Tā, viss. 15 minūtes un viņam jābūt klāt. Baigi labi, ka uz šito tiks ātro. Ja būs tur 2,5 stundas jābrauc. Uz kuģi laikam refam jābūt ir izslēgtam. Es vienkārši tā, ka man vienreiz darbinieki bija izslēguši viņa. Mēs tagad speciāli šitiem nevienam nerūc, šitie visi tās zivs sakrāvu. Šitam atrasu viņu tā kā ārā. Uzgāju speciāli skatīties, vai viņiem refi ir ieslēgta vai izslēgta. Visiem ir izslēgta, tad es savu arī izslēdzu. Nu, tā arī bija, ka šitas te kuģīts stundu ātrāk aizbrauc līdz galam. Un man te līdz tam parkingam ir 415 km, kur man tā piekaba jānodod. E-pastā rakstīts bija, ka man tur jābūt pēc iespējas ātrāk, cik vien ātri var ierasties, teiksim tā. Jā, vienu maiņu būs jānobrauc, 45 minūšu pauzīt, un tad jau ar atlikušo laiku, es tikšu līdz galam, jo 4,5 stundām līdz turienē nav iespējams aizbraukt. Tad kā strādājam. Šitas te Norvēģijā, tā ir bomba, ka tu vienkārši smago var ielaist mierīgi veikalā, parkoties, aiziet sapirkt. Un tagad arī es esmu apstājies veikalā, aiziešu sapirkties, jo man pēc tam būs jātaisa tā 24 stundu pauzīt, un man tur leduskapis diezgan patukšs ir. Jāiet sapirkt kaut kas ēdams, uztaisīšu te 15 minūšu pauzīt, tad pēc tam kaut kur tālāk pusstundu, un tad jau brauks līdz turienē, kur jādod piekabēm. Man atsūtīja plāns, kad es ar viņu samainīšos ar piekabēm, un tad es varu braukt līdz Zivenei, un tad es ticamāk tajā Zivenei taisīs par 24 stundu pauzīt. Nu ko, beidzot esmu ticis līdz tam parkingam, pulkstens, kur 20 pāri 11. Poļu šoferīts jau man gaida, viņš teica, ka paņems piekabu un brauks tālāk, tāpēc es tādā pusparkingā kabināšos nost, lai viņam pēc tam te vieglāk uzkabināties. Man pēc tam vēl diezgan daudz jābrauc, jo dispečers teica, ka jābrauc ir uz Zivenītu, un man līdz turienē kaut kādi 200 km, ko braukt. Tad jāiet ātri atkabināties, lai viņš var laist prom. Nākošā piekabīte ir uzkabināta. Tās arī jau sakabinājies, gatavs braukt. Diezgan daudz kaseciņu te mašinai, te piekabē ir. Jānočeko atkal uz piekabi. Tad kaut kādās epizodēs to es rādījis, ka mums tie, kas skatās pirmo reizi, tad telefonā ir speciāla aplikācija, noskanē QR kodu. Tad te iemet tādā kā WhatsApp sarunā un jāpieņem piekabi. Jānofočē no visām pusēm, jāpārbauda, vai refs strādā. Ja tā piekaba nav sakrauta, tad jātais durvis vaļā, jāparāda, kā tur iekšā izskatās, jānofočē. Un tad, ja ir kaut kādi bojājumi, tad ir arī jāsafočē un jāatzīmē. Un šitai te piekabai ir vizuāli bojājumi. Kas mums te ir? Te paliek sāns, viss saskrāpēts. Tā, kur tur augšā ir strīps.
ritenis, strīps, nu tādi, jā. Jāpiet visam riņķī, ja kaut kur kaut kas ir sabojāts, tas viss te jāpiefiksē ir un no viss. Te arī švīgs augšā ir. Tā, to visu izdarīšu te telefonā un varēs gāzt tālāk. Te vismaz ir 3 stieņi, tajā piekabī arī bija tikai viens. Kur te jānofočēja no visām 4 pusēm. Un tad atsevišķi vēl bojājumi jāsafočē. Un man līdz tai Zivenītei, reku, ir 204 km, ir 2 maršruti kā braukt. Kaut kāds te viens pa taisno iet, kas ir bišķi tuvāk, bet tur ir kuģīts. Uz kuģīts tur tikai no rīta iet, un jābrauc te tā apkārt. Un. Jā, kur tas ir? Bet pilsēta saucās Rorvik. Apabrauc tā kā apakaļ višķīt uz to pusi. Un. Tur es neesmu bijis. Arī kaut kāda Zivenīta te ūdens malā. Google rāda, ka jābrauc 2 stundas 50 minūtes. Cik es te vēl varu braukt? 2,46. Vajadzētu mēģināt bez pauzītes tikt tur. Tā, laižam tālāk. Kādam varbūt rodās jautājums, kāpēc te viss tā kabināšanās notiek, kāpēc es pats tās zivs neaizvedu līdz Oslo un tā. Lielākoties ir tā, ka tās zivis vienkārši maksimāli ātri ir jānogādā līdz tam pašam Oslo. Un tas džeks jau bija uztaisījis pauzi, viņam visi laiki ir. Es jau šodien esmu nobraucis, var teikt, lielāko daļu no savas mājiņas, plus man vēl jāuztais 24 stundas pa ceļam ir, un tas tad laikam ir pa vēlu, lai viņus tur piegādāt. Ir bijis arī man tā, ka es ar zivīm braucu uz Oslo un taisu to 24 stundu pauzi, bet, mēs teiktu tā, ka tas ir ļoti reti. Pārsvarā jau ir tā, ka sliktākā gadījumā tur var kaut kāda ar 1 devītnieku, ar 2 devītniekiem, bet tās zivs aizved līdz galam, un tad tāpēc tur šitais te viss notiek, jo viņš tagad arī ir pauzu uztaisījis, viņš tagad to piekapu paņem, viņš brauc uz Oslo, vai viņš līdz tam Oslo tiek, es īsti nezinu, ar vienu, bez 9 stundu pauzes, bet viņš arī brauks uz Oslo, viņš to piekapu atkal metīs nost, un tad viņa atkal ņems kaut kāds nākošais šofers, kas tad viņu laikam kaut kur vedīs uz Eiropu, jo ir arī tāds kravs, kas, tāds piekabs, tāds kravs, kas vienkārši no Oslo tālāk, tad kaut kāds cits šoferi viņi vēl tur projām uz Eiropu. Es zinu, ka tur es esmu kravs piekab priekš Itālijas, un tad tur ir bijuši vēl visādām citādām Spānijai, vai kur tur vēl kādām tur tām valstīm, tad vienkārši tur no Oslo cits šoferis atkal pieslēdzās, paņem un vēl tālāk, jo, zivīm ir tur tie termiņi un visi tie pārējie nosacījumi, tad, viņas cenšas tā maksimāli ātri parasti piegādāt, tāpēc arī viss tā kabināšanās ir. No loģistikas puses, protams, tas viss ir loģiski. Labāk viņas, ja ir šoferi, kas to var izdarīt un aizvilkt, tad labāk vienkārši viņas ir pārkabinātās piekabs, lai tās zivs ātrāk iet tālāk nekā te pa parkingiem guļ un tais pauzes. Ja viņam ir pilna laika, viņš var braukt līdz Oslo, man atkal laika nav pilna, es paņemu nākošo tukšo piekabu un atkal braucu uz Ziveni pēc nākošās kravas. Tā zivu kustība te notiek. Reku, es tikko Google pačakoju, līdz Oslo ir 630 km, un tur kaut kāds 8 stundas kapēkām vajag. Tas nozīmē, ka viņš jau no rīta tās zivs būs aizvedis tur līdz Oslo, tur atkal nākošais ņēmis kabinās klāt un vilks tālāk. Ja es viņus vestu, tad es tur būtu tikai pēc gan arī 3 dienām. Ir atšķirība. Beidzot jāgriežās no tā E6, pa ko jau es te pēdējās nedēļas tik vien braucu uz priekšu uz apakaļ. Brauksim tagad pa kas šitais ir pa ceļu, kaut kāds mazais celiņš. Pa šitiem ceļam jau ir visinteresantāk braukt. Līkumains, kalnains un visādi skati. Pa labi, pa kreisi. Paskatīsimies, kas tam mums te būs pa šito ceļu. Te jālaiž ir 120 km līdz pašai Rorvikai. Baigā bobslēja trasa man te bija pa ceļam.
Bet, nu, man vēl ir 12 minūtes palikušas pāri un es atbraucu bez pauzītes. Kā sanāca bišķi iedzīt laiku. Lai daudz arī smagie nāca pretī. Es domāju, kas te visu nakti viņi te strādā. Bet, ka te ir parkings, diezgan daudz mašīnas arī. TTK arī reku ir. Jau parkojās nost un aptais vakars. Ko šodien labi pastrādāts? 20 pār 2 naktī. Darbīši beidzies. 638 km nobraukt. Es gan nezinu, kāds rītdienā ir tas plāns, vai es te taisu 24 stundu pauzīt, vai es kraujos no rīta, bet cik no rīta. Pirms pusdienas laika kraujos un kaut kur pabraucu, vai kā, es nezinu, bet man rītā 4 vakarā jāstājās ir uz 24 stundu pauzīt. Man e-pastā man plāns nav atsūtīts tāds pilnais kā parasti, vienkārši dispečers teica, tad, kad samaina piekabes, un ja ir laiks, tad lai brauc uz šejieni. Es viņam te uzrakstīšu ziņu, ka es esmu atbraucis, ka tikos man beidzās pauze, tad jau viņš man no rīta atbildēs, kas un kā ir jādara. Kaut kāds darbības vēl noteikti, darbinieki kaut kāds staigā tur pa to nolektavu. Labi, man tas neko šovakar nemaina, tā kā, jā, viss. Nakts klāt, vakars klāt, jāiet gulēt. Tad jau rīt skatīsimies, ko tad dispečers ir izdomājis, tā kā līdz rītam. Un uz sveiciens visiem trešdienā. Tā arī ir, ka es te patās vēl šitajā milzīgajā firmā. Īstenībā ļoti liela tā zibenīte ir. Vēl joprojām esmu uztaisījis 24 stundu pauzīt. Ir trešdienas rīts, man gan pauze jau ir bišķi vairāk nekā 24 stundas, kaut kāds 30 jau. Tāpēc, ka man 24 beidzās 2 naktī, un 2 naktī jau tur neko neaizbrauks, neko neizdarīs. Esmu sagaidījis rītu, ko biju uz dušu tikko. Ko es vakar izdarīju? Vakar es pilnīgi neko neizdarīju. Vakar tas laika tā mainījās, tā lietas, tā augsts, tā silts. Te nav baigi karsts, tā kā jums mājās, jūs tur viss cepjaties ārā 30 grādos. Te ir kaut kādi 11 grādi, un tad brīžam te šortos maikā paliek bišķi pavēs. Bet es, jā, visu dienu, principā pa kabīni notusējos. Jā, šorīt pamodos. Nebija vēl atsūtīts, kas jādara, cikos, kas jākrauj. Tad es tur pats rakstīju dispečeriem ziņu, kas jādara. Un tad viņi teica, ka ļoti sorry, bet krāva izskatās, ka būs gatava tikai 7 vakarā. Tā kā, man principā atkal visu dienu pa tejienu ir jādzīvojās. Un, ja sakraus, tad atkal būs jābrauc pa nakti. Pulkstens tagad ir 11, jāuzved kaut kādas pusdienas. Tad jā, principā līdz 7 vakarā vienkārši jāsēž jāgaida. Mašīnas ar te ļoti daudz sabraukušas, sastājušās. Un pie rampām neviens nekraujās. Kur te patās aiz mašīnām te zīvju audzētavu, viss te notiek. Es vakar domāju varbūt aiziet uz pilsētu. Un diezgan gabaliņš bija ko iet, laika apstākļi jau tādi kā bija, tad ik pa laikam normāli, ik pa laikam lietas. Bet, lai es uz turieni tikt, man bija baigais apels jāiet un pār pa to tiltu. Un tad tur kaut kā būtu bijis jāaiziet, bet šausmīgais gabals, tur daudz kilometri bija jāiet. Tā arī nekur neaizgāja. Visu dienu nosēdēja mašīnā un nopļāpāja ar čomiem. Īsumā tā man te pagāja vakardienu un tāds plāns man ir uz šodienu. Es tikai vēl nezinu, uz kurien tā krāvi jāved, bet jākraujās katrā ziņā būs. Un reku man beidzot atnāca pilnais e-pasts ar pilnu informāciju un ir arī labās ziņas. Iekraušana šodien ir 5. 5 nevis 7, kas jau ir daudz labāk. Un man ir 2 izkraušanas Oslo. Vienā ir jāpiegādā pirms 4 no rīta, piekdienas 4 no rīta. Un otrā jāpiegādā pirms 7 no rīta. Vienā es esmu visās bijis. Arī otrā stāvā, ja otrā stāvā būs jābrauc, ko es kaut kādā epizodē stāstīju, kur tur jābrauc otrā stāvā, izskatās, kas man likās interesanti, bet es tur vienreiz biju bez kameras. Nu, nekas jau tur tāds nav, tas, ka vienkārši jāuzbrauc ir ēkai uz jumtu un jāpiestumjās pie rampas un jāizkraujās. Bet, jā, ir 2 izkraušanas. Līdz Oslo es nevaru aiziet pa 10 stundām, līdz ar to man šonakt jātais ir 1 pauzīte, 9 stundas. Un tad rītā jāpiebrauc būs līdz galam. Tā kā, jā, nu jau pilnais plāns ir zināms, jāturpina gaidīt un tad jau vakarā sāksim strādāt.
Beidzot esmu pasaukts pie rampas, bet ne jau 5, 7. Man uzgriezās 41 stundu pauze tahogrāfā. Liek braukt pie otrās rampas, durvis jātaisa pie šīs rampas. Un tas mašīnā jāgaida sakraus. Šīs sastāvs, man liekas, ir max level, ko vispār var iemācīties braukt. Ir tāda, kur priekšā ir tā kā, mašīna ar būdu un vēl puspiekāp, tas vēl tā, bet man liekas, ka šī taisīja vispār. Viņa jau lokās tur, kad stuma apakaļ gaitā lokās sedlos un tad vēl lokās tur. Kā viņa stumj pie rampas, es vienkārši nevaru iedomāties. Pat neesmu arī redzējis, ka tik gars sastāvs kāds stumj pie rampas. Bet, jā. Izklausās, ka man sakrauka štangas jau lika. Tāpēc jau iekšā ar refu un mēs paskatīties, cik tur daudz sakrāvu. Pils līdz lūpai. 2 izkraušanas. Tā esam ciets vienam augšā uz office pēc papīriem un gāžam beidzot. Dēļ vakardienas laikapstākļiem šitā viss neko redzēt nevarēja. Izrādās te ļoti smuka arī. Bet man te galīgi nekas neiet pēc plāna tā, kā man bija atsūtīts. Sākās jau ar to, ka bija plānā atsūtīts, ka jākraujās bija 5, sāk kraut 7, sakrāva 8. Un vēl bija plānā teikts, ka ir 2 piegādes, bet ir 4 piegādes. Tā kā, no vienas puses interesanti. Es tikai esmu, man liekas, teicis, ka man tās 4 piegādes ir, bet tagad es arī varēšu parādīt, kā tas ir. Ir tajā Gardemonē 4 piegādes, bet viņas tur ir visas viens otrai blakus. Dispečeram noziņoja to, ka man iedeva tos 4 izkraušanas vietas, viņš arī par to pārbaudīja un teica, ka jā, tiešām tā ir. Viņš arī atsūtīja to secību, kā man braukt un krautiņas ārā. Tā kā, sākam braukt, jau kaut pusstundiņas pabraucis, un man no iekraušanas vietas līdz Gardemonē ir 800 km. Tā kā nekādā veidā es aizbraukt līdz galam nevaru. Šodien jānobrauc ir tik daudz, tā lai rītā es varētu ar vienu piegājienu tik līdz turienei, līdz Gardemonē, pa 4,5 stundām, es domāju. Un tad arī izkrauties. Tāpat tās būs vēlā vakarā. Kas būs jādara pēc tam, ka izkrausies, es arī nezinu. Dispečers teica, ka pados ziņu, bet it kā nekur nekas baigi nevarētu būt, jo būs vēlas vakars, kad es tur būšu, kamēr es vēl izkraušos. Nākošā diena ir piekdiena jau tad, pēc tam. Tad jau baigi nekur tālu vairs nevar aizbraukt, varbūt kaut kāds lokālais darbiņš. Zīves ir iekšā, lašs ir iekšā un laižam uz mājpus, tā teikt. Mums te notiek kaut kāda nakts darbiņa. Zāle pļauj. Es te tā savā nodabā laižu un domāju, ko te pastāstīt, ko parādīt, bet īsti jau nav ko. Bet tad es atcerējos, ka kad es saņēmu vairākus komentārus, vairākas privātas ziņas par to, kā tad man tā planšeta ir piestiprināta te pie paneļa. Jo daudziem laikam patīkot un arī tā grib. Pavisam vienkārši. Man pie māciņa planšetē ir pielīmēti tie saucamie ezīši. Zini, tā kā pufaikai ir vienā pusē tas mīkstais, otrā pusē ir tas hasais. Un uz planšetes maciņa man ir pielīmēts šitā mīkstā daļa. Labi, šitai mašīnai nav, bet manai mašīnai te ir uzlīmētā otra pusīte. Un viss uzlīmēts ir precīzi tā, lai ir pretī un uzliek virsū, un tā viņš tur pielīp pie tā paneļa. Tā viņš man stāv priekšā tam maģim. Tagad es te viņas patās atstutējis, jo man šitā mašīna tikai uz vienu reizi ir. Bet tāda pavisam elementāri. Iepriekšējai mašīnai man bija galdiņš. Tad man nevajadzēja tos te klipsīšus. Tad es vienkārši tā paliku tiem, kam ir oriģinālais kārnijas galdiņi. Tur nevajag tos te klipsīšus. Ja ir maciņš, tad vienkārši to maciņu pastum apakšā zem tā galdiņa, un tad tur arī viss smuks stāv. Tā kā tas ir viens, un otrs.
par tām nakts braukšanām. Nakts braukšanas man te pēdējā laikā sanāk diezgan bieži, bet tas viss ir atkarīgs no tām zivenēm. Jo bieži ir tā, ka tu aizbrauc uz to ziveni, it kā tev liekas, ka tu varētu tajā pašā brīdī krauties, ka tu tur aizbrauc, bet tā krāva nav gatava, tad viņi tur sāk likt, kas pa sastāvu. Lielo vīru laižamais. Jā, tad tu gaidi tajā zivenē, kamēr to krāvu sakraus, un ļoti bieži tā, ka viņi vienkārši, ka tu gaidi, ka viņi sagatavos, un ļoti bieži tā, ka viņi sagatavo tur pēcpusdienā, vakarā, tā kā šoreiz. Man arī likās, ka es no rīta pamodīšos, un tā krāva jau iespējams būs gatava, bet atsūta informācija, ka viņi būs vakarā gatava, aizgāju uz office pārjautāt, un viņi arī teica, jā, viņam kaut kādiem 5 viņi tikai sāk tur komplektēt, līdz ar to viņi bija gatavi vakarā, tad ir jānobrauc tās maksimāli tās stundas uz to izkraušanas vietu, tad ir tā, ka sanāk pa tām naktīm pabraukt, bet kamēr ir šitādas nakts, kur tagad ir 4 no rīta, kamēr ir šitādas nakts, tikmēr ir salīdzinoši viegli pabraukt. Protams, veselīgi tas nav un vispārējais, bet darbiņš ir jāizdara un kamēr ir šitāda te gaisma laukā, tikmēr jau salīdzinoši viegli pabraukt. Sevišķi, ja vēl kāds kolēģis arī pa nakti laiž, ar ko ir pa telefonu parunāt, tad jau vispār liekas easy. Un nezinu, kāpēc tā, bet kaut kā pa Norvēģiju braucot, tas braukšanas laiks paiet daudz ātrāk nekā kādreiz, ka Eiropā sanāca pa naktīm pabraukt, bet tu vienkārši pa bānu brauc. Likās, ka vienkārši tas laiks vispār uz priekšu neiet un kilometri arī ne, bet te kaut kā daudz vienkāršāk ir braukt. Pa nakti, kad ir tumšs pa ziemu, tad, protams, ir bišķi grūtāk, bet šitādā veidā īsti tā kā nav problēma pabraukt. Nav, protams, tā, ka es baigi izbaudu to nakts braukšanu. Protams, es gribētu strādāt vairāk pa dienām vai kā, bet, kā ir, tā ir. Darbiņš jāmīl, darbiņš ir jāizdara un, ja jābrauc, tā jābrauc. Vēl viena lieta, par ko es gribu jums pateikt milzīgo paldies, un es to gribu pateikt tagad, kamēr man ir brīvs laiks un es braucu un ne par ko citu nedomāju, un vēlāk, lai es neaizmirstu, kad sāksies kaut kāda darbiņa. YouTube jau kaut kādu laiku ir tāds top 100 hype saraksts. Es nezinu, ko tas īsti nozīmē un kā viņš tur radās un kā tur viss tas notiek. Es zinu, ka tur ir kaut kāds, kad skatītāji, kas skatās manus videos, sūta tur kaut kādus punktus, tad jau vairāk tie punkti ir, tad tu augstāk tajā sarakstā, tajā hype sarakstā. Un pēdējie mani video man ļoti bieži sanāk tajā hype sarakstā tur diezgan augstu tikt. Ir pat bijuši arī video, kad es tajā hype sarakstā esmu pirmajā vietā. Ļoti bieži sanāk būt trīniekā. Tagad skatījos arī iepriekšējiem video, pagaidām es esmu 14. vietā tur. Es īsti nezinu, kas tas ir pa sarakstu, bet katrā ziņā izskatās ļoti forši, ka tu tur kaut kur pa augšgalu dauzies un milzīgais jums paldies, ka jūs tur tos punktus saliekat. Tas, protams, kaut kādā veidā gaņem arī to manu video, pūsto citiem cilvēkiem un tur droši vien vairākiem viņš metās ārā. Un vēl kas ir par lietu, ka pēdējiem video jūs vispār esat ļoti aktīvi, gan skatījumu ziņā, komentāru ziņā un laiku ziņā, tā kā par to es jums gribēju pateikt milzīgo paldies, jo tas jau laikam kā satura veidotājām arī ir kaut kā tāda viena no svarīgām lietām, kas tev tā kā vairāk motivē, filmēt, domāt kaut ko jaunu, parādīt kaut ko vairāk un kaut ko jaunu, tā kā, jā, milzīgais paldies jums visiem, kas ļoti aktīvi atbalsta mani saturu. Gan YouTube, gan arī visos pārējos sociālajos tīklos, jo arī tur jūs baigo aktivitāti izrādat. Paskatieties uz šito te skatu. Vispār liekas kaut kas nesaprotams. Ko? Beidzot vakars no rīta. Reku būs mūsu naktsmājas. Brauksim, taisīt pauzīti. Parkings tukšs, bet tas jau loģiski. Rīts ir, vīri jau sākuši strādāt. Tad kaut kur tā smuki nostāties, lai es tur ar savu refu netraucēju kungiem gulēt. Baigi labi braucās man te šodien, baigi labi nobrauc. Uz galam man vēl paliks 190 km. Vai kas pa smukuļiem stāv, paskatās. Satūnēti.
Stāšos te reku pašā galā. Uz otru pusi, lai te nerūc blakus kolēģiem. Tā kā, jā, te mēs taisam 9 stundu pauzīti. Rītā kaut kāds 2 stundas jānobrauc, 4 vietas jāizkrauj. Būs jau vakars, jo es varēšu sākt tikai kaut kur pirms 3 pēcpusdienā braukt, kamēr aizbraukšu, kamēr izkraus. Tur tā izkraušana nav baigā ātrā. Pie vienas rampas tur jāpasēž, pie otras, bet tur pašam vispār nekas nav jādara. Tu piebrauc pie rampas, tur pat durvis nav jātais vaļā, tāpēc kā piebrauc pie rampas, ar durvīm ciet, tur ir bloma virsū. Viņi to blomu pārknieb, izkrauj, kas viņiem jāizkrauj, kas viņiem tur ir vajadzīgs, aiztais durvis, uzliek jaunu blomu. Atkal piebrauc pie nākošās firmas, atkal pat nostājies ar durvīm ciet, visu laiku viņi paši attais, izkrauj, aiztais, uzliek blombu un tā visu laiku tikai braukājās pa tām firmām. Tikai tik līdz ofisam aiziet pateikt, ka tu esi atbraucis un nedod papīrus. Tā kā jā, tas viss ir rītā jāizdara. Un nezinu, kas tālāk. Dispečers teica, ka pados info, izdomās kas ko kā, bet tad jau arī baigi īsti nekas vairs nav baigi tāds liels darbs, ko darīt, jo pēc tam jau ir piekdiena. Pēdējā dieniņa, kad jāpastrādā pirms braukšanas mājās. Tā kaut kā. Viss, ej slēdz gulēt un tiekās rīt. Čau! Čau, ceturtdiena, un 6:00 es esmu ieradies Gardemonā uz pirmo izkraušanu. Bija ofisā, iedevu 39. rampu, jāpiebrauc, jāizkraujās, tad vēl 3 izkraušanas, tās te patās 3-4 km rādījusā. Izkraušos te, tad braukšu citur, tad atkal braukšu apakaļ te augšā otrā stāvā un vēl 2 piegādes un tā kaut kā, darbojamies! Pirmā vieta piegādāt, laižam uz otru vietu, 5 km. Otrā vieta arī piegādāt. Šeit baigi paveicās, ka man paņēma un izkrauja tagad, jo tā firma sāk strādāt tikai 12. pa nakti noliktavu. Tagad 8:00, bet iegāja ofisā un darbinieks sarunāja tur ar vienu noliktavas darbinieku, ka viņš man izkraus tagad. Tā kā laižam tagad atpakaļ uz to pašu rajonu, no kurienes atbraucām, tikai uz citu firmu, 5 km. Šeit gan es atdūros. Šie sāk strādāt 10. un tagad pulknis ir 20:08. Bet labi, otru stundu pagaidīs un tad jau izkrausies. Trešā vieta arī piegādāt, precīzi 10. pasauc pie rampas, iekšā palika 2 palets, laižam uz 4. vietu, uz pēdējo vietu, un tur, kur jālaiž, uz otro stāvu. 1 kilometru no šīs te firmas. Visas piegādes ir beigtas, un es esmu atbraucis izmazgāt piekabu. Un kamēr es te cītīgi strādāju, man dispečers atsūtīja, kas man jādara tālāk. Un tālāk man ir jāizmazgā piekaba,
Un tad jābrauc uz Gjoviku, kas ir kaut kāds 100 km no šejienes. Rītā jāsakrauj piekaba. Iekraušana rītā ir paredzēta 12 pa dienu, tagad pulkstens ir 11. Nu šeit man kāds laiciņš paies, kamēr izmazgās to piekabu, jo te mašīnas ir priekšā. Bet man galvenais līdz 3 apstāties tā, lai 9 stundu pauze paiet un ir 12 un rītā var sakraut to kravu. Tad jau arī viss, 2 nedēļu darbs būs beidzies un varēs lidot mājās sestdien. Nē, nu šoreiz te viss notiek daudz ātrāk kā parasti. Man jau reku laiž iekšā. Nu, precīzi man te stundiņu pagāja, kamēr izstāvēja rindu, kamēr izmazgāja piekabi. Un laižam uz Gjoviku. 105 km, kaut ko rāda stundu 22. Pirms 2 būšu. Ideāli. Uztaisīšu 9 stundu pauzi. 11 varēs sākt strādāt. Nu, 11 pauze būs pagājusi. 12 kraušana. Viss pēc plāna. Nu vakars šodien. Baigi labi gāja darbiņi. Nu, ja neskait to, ka pusotru stundu nācās pagaidīt, bet tas ir sīkums. Viss forši ātri izkrauj. Kraušanas arī gāja ļoti labi. Bet es te palasīju atsauksmes, ka tajā firmā nav kur palikt un tur tajā pašā Gjovikā, laikam, kaut viens mazs benzīna tanks ir, kur, laikam, viens smagais ir apstāties. Tāpēc nebrauc tik tālu. Tur arī bija tajās atsauksmēs rakstīts, ka, ieteicams meklēt parkingu kaut 30 km pirms tās firmas. Un tad, es atradu te vienu tādu mežu parkingu, te viss tolet, viss ir. Un 1:30 esmu apstājies. Tā kā jāiet gulēt. Rītā 10:30 var sākt darbu. Aizbraukšu bišķi ātrāk to nolikto mazums, paņem bišķi ātrāk to kraušanu. Sakraušu piekabu un pēc tam jau uz bāzi, jo tur arī vēl šis tas ir jāpadara. Tā kā tiekās rīt. Nu sveicieni piekdienā pēdējā darbdieniņa. Esmu ieradies eku kraušanā. Te kā kraujās, un te office ir tā arī atbrauc stundu ātrāk. Nekā bija kraušana pateikt. Bet ko es te uzzināju pa ceļam braucot? Pirmkārt to, ka man tā piekaba ir jākrauj mūsu kolēģim, kurš arī strādā Admira transportā. Un otrs ir, te ir saldētā produkcija. Tur noliktavā ir -20 grādi. Man nav pufaika, labi, ka man vismaz bikses ir līdzā. Kaut kādi aciņi man ir, bet būs diezgan pavēss. Jāiet pieteikties uz ofisi. Nu redz, cik labi, ka atbrauc ātrāk, jo uzreiz arī reku ļauj braukt krauties. Reku jau kolēģis sakrāvies. Lielajā pufaikā. Man jau darbinieks ofisā teica, ka tur ir ļoti augsts iekšā. Labi, kaut ko es te uzvilkšu un iešu krauties. 64 palets, bet tās ir 33 palešu vietas, jo viņas viss būs 2 stāvos. Izrādās, es arī darbīgs, es atstājis savā mašīnā labi, vispār džinsens ir līdzā. Es zinu, ka man tāpat būs augsts, bet es esmu uzvilcis visbiezāko, kas man šobrīd ir līdzā. Aiziet, ejam krauties! Jau pie rampām jau ir konkrēts augstumiņš. Tur iekšā ir -20. Rampa. Pirkstu un cīskās. Bet labi, ka vismaz bija lielā rohula, tāpēc, ka pa 2 paletēm varēja ņemt 2 reizes ātrāk sakrāvāks. Tā viss, laižam pēc papīriem. Cik labi sajūta iznākt ārā siltumā.
laižam atdot kolēģim Laurim piekabu. Es sākumā, kad man atsūtīja e-pastu, es nezināju, kā piekabi jānodod mūsu kolēģim. Es domāju, kādam citam šoferim. Bet tad Lauris man piezvanīja un teica, ka priekš viņa ir piekaba. Un sākumā man e-pastā atsūtīja to, ka man tā piekaba jānomet ir Gardemonē. Tas nozīmē, ka man būtu tā kā jābrauc apakaļ un turienes es atbraucu, bet es ar Lauru sazvanījos. Viņš teica, lai nebrauc uz Gardemonu, bet lai brauc tur pirms Drammens. Un man tas ir labāk, jo man tad nav tāds līkums jāmet. Es te tagad tāds ar Honefos pa taisno aizējuši līdz Drammenai. Un tur arī atdošu piekabu. Man turienē 150 km. Viss, tad Lauris šo te kravu vedīs tālāk izkraut, un es laidīšu uz garāžu. Tā kaut kā, ka man patīk šajās piekdienās strādāt, vēl pēdējie metriņi jānobrauc, jāizdara lietiņas, un viss sāksies brīvdienas. Manā tačkā vienmēr logi vaļā, visu dienu esmu ceļā, sarkanās gaismas nebūs tikai zaļās, visa tripī diena, manā tačkā vienmēr logi vaļā, visu dienu esmu ceļā. Sarkanās gaismas nebūs tikai zaļās, visa tripī diena, Lonely Wolves ir ieradies. Nu ko, piekabi nodot kolēģim, esmu atbraucis uz garāžu jau. Es ar Damārti tūlīt pastrādās, jo ar šito te mašīnu Rājus laidīs reisā. Mūsējai vēl ir remonts. Un šitai arī vajag bremzes samenīt. Sveiks! Obligāti, tu arī uz fūrēm rūkā vai pa garažām? Visu! Glābēja komanda. Džeks uz izsauku. Sveiks! Sveiks! Laižam? Laižam strādāt? Labi. Laižam mainīt bremzītes? Būtu stāvējais, varētu uz diski. Tūnings. Ir. Let's go. Tu var redzēt, ka tu jau no krūts liec iekšā. Bugi. Tādam jābūt. Tāds ir. Tāds ir driver ir. Izber. Nē, viņš daudz sūdīgi nāk paļā. Nē, nav normāls, laikam pirmīs bija. Šķību, labi. Jā, viss. Nedara vairāk, neestur. Krik, apabūs pizdoheri. Jā, mēs izpūtām arī gaisu. Viss tā kā pienākās. Kur komplekts? Oi, viss jauns. Stīdziņā. Gatavs? Stīdziņā ir iebraukt? Tas nebūs jau? Nē. Pieķerāmies otrai pusē, bet mums ir problēma. Tur bija šitāds brīnums iekšā. Montējuši mēs. Es esmu kaut kad montējis skolas laikos, bet tas jau bija cik gadus apakaļ. Bet mēs jau paprovēs, ne, Damars? Nav ko. Nesanāks. Izskatās, ka jā. Nu, atcerēsimies, Covid laiks, tu mums varat palīdzēt attālināt iemācīties ar šito strādāt. Es kaut kādā tālā senānā pagātnē es to darīju, bet... Es domā, ka var ieslēgt.
Okay. Mums ir ītāk, te kaut kas speciāli paņēmiens, viņiem jau vienkārši centrē virsū. Izstās, ka ir. Bļa! Izstās, ka šis jau ir darījis. Tā, ok, ir tālāk. O! Bļa, nost ir. O, ir nāk nost. Zoļi ir visi. Eita, nost, dāmas. Forgot for a cream. Nav money. Hurry up, man. When you come there. Easy. Nebija plānos tās epizodes beigas tik gari ievilkt, bet šī tāda remontiņa jau bieži nenotiek, tāpēc šī tas ir jāparāda. Mēs tagad laižam pēc riepas uz garāžu. Neplāno darbu. Neplāno. Bet nu interesanti. Pieredzīt. Obligāti. Jāsamontē riepi, jāuzliek tā apakaļ, vēl priekšā jāsamaņ kluču un tā jau būs vakars. Tagad ir pulkstens 6:30. Pēdējie darbiņi. Parādi, jā, uz kādu tehniku strādā. But это моя beautiful car. Krāna operators. Dāmārs uz šī tāda strādā. Betona riņķis vadā. Nu jau kopā ar Rendi. Nu vēl tā pa servisiņu pasitās. Kaut ko te cīnā. Paskatās, ka puiši pucē rencīt jauno. Nullīt. Nodod mašīnu nākošajam driverim. Ai, kā pucē! Kā uz paļīto ciņiem. Cik takiri sabrauca. Paskatās, kā spīž, jo to es saprotu. Mums te riepa paradīze. Pilns ar riepām. Let's go! Riepiņi dabūt. Laižam apakaļ uz garāžu. Tāda pata, ka tā. Super. Super. Aizštap piekdienas rušināšanās, visi kaut ko priecīgi ķibinās, rītā mājās jālaiž jau pēdējie darbiņi jāizdara. Strādā. Oh my God! Un tagad stumdo visu prom, ko padarīt. Hello, mister. Oh my God! Mister. Kur ir? Šitam raucēm? Tā jau nāk tik pār. Viss skolīs bļemba. Nu, bļēd, aiz muguras. Rotās, kāpēc mēs šitās?
Viss. Tā nu mums tas vakarīši te ievilkās. Pulkstens jau ir 10. Vēl jānoskalo kabīni. Reibs vēl jāizmazgā. Pašķeptējām tajā damā, samainījām klučus priekšā. Uz bugija, vēl to riepu samontēju. Vēl bija aizskrējis uz servisu pakaļ savai mašīnai no Skānijas centra, bet viņi vēl nav, vēl ir mūsu garāžā, tur jāsaskrūvē. Drājus nākošanai brauks ar šito. Un šitās te garāžas darbības, protams, tās nav mums spiestas lietas, mums tas nav jādara. Mums ir cilvēki, kas to dara, Aivars to dara, Jānis tur palīdz, pats direktors arī skrūvē. Vienkārši, ja ir pašam vēlme, šito visu var darīt. Un man ir vēlme, man patīk tās te tehniskās lietas, vēl jau vairāk, ja man dod to iespēju pamācīties, jo šitais te viss ir tāda laba pieredze. Zikā, ir jau arī vietas, kur tev pat neļauj to darīt. Nu, šeit ļauj, šeit pamāca arī. Nu, tas viss pašam priekš pieredzes arī ir ļoti labi. Tāpēc arī par to montēšanu. Es tu montējis riebs bija 10 gadus atpakaļ praksē, skolā. Tagad mēs uzzvanījām pa WhatsApp Aivaram, Aivars mājās. Ātri mums pastāstīja, kas ko kā jādara un čings čangs rieps samontē. Tā kā, jā, viss ir sapildīts. Laižam uz māju. Visādi stika kārti te steigā. Viens nesēž šitajā te lapenē. Kas pīž līdtaciņi. Paldies Hārim. Gatavojamies Engurei. Ceļojumu 2026. Laižam mājiņās. Ko? Esam mājās. Brīvdienas var sākties. Un jau reku opelītim pie ragiem un laižam mājās. Nu ko? Super forši 2 nedēļas. Baigi forši, ka saņēmu šo te epizodi iefilmēt, jo tās beigas diezgan interesants ir, kā mēs par to garāžu tur darbojamies. Vismaz man personīgi patīk, kad ir vēl kāds cilvēks, kas iesaistās video. Kādreiz Rājus man tur regulāri arī bija video, nu tā ka arī cits cilvēks redz. Un, jā, tad mēs ar Damāru tur forši padarbojāmies, pastrādājām. 2 nedēļas tagad būs brīvdienas, bet vienalga arī brīvdienās būs darbības ar smagajiem. Jo 11. jūlijā ir Enguru kravas auto, sajiets, zvejnieku svētki, koncerti, tirdziņi, pasākumi, karuseļi. Un būs rītīgi labs, kā jau katru gadu. Tā kā ieplānot, tiekamies Engurē, jābrauc mājās, lēnām jāgatavojās, ar kādu autiņu es tur būšu. To jau jūs tad redzēsiet, kas atbrauksiet. Tā kā, jā, milzīgais paldies, ka skatījāties. Ceru, ka jums bija interesanti. Tiekās Engurē un tiekās nākošajos video. Čau visiem!